Es esmu Mārtiņš Sirmais, es esmu pavārs. Un nevis pavārs, kas no rīta līdz vakaram melniem sviedriem strādā, to es darīju un beidz apmēram 3-4 gadus atpakaļ. Tagad mana pamata ideja ir ēst. Un ēst un nevis baudīt, bet analizēt to, ko es ēdu, un to pašu arī tajos restorānos gatavot, kur jau gatavo komanda. Tātad, es esmu Mārtiņš Sirmais, man ir pase līdz, un pasē pirmais, ko jūs varat visiem droši vien ir Latvijas pase. Eiropas Savienība, Latvijas Republika. Pēc tam ir visādas foršas lietas. Daudz vīzes. Un man ir no padomju laikiem kļūda pasē. Man ierakstīja, ka es esmu dzimis Jelgavā, bet īstenībā es esmu dzimis Dikļos, un tās ir manas saknes, un tā es sevi arī vispār kaut kādā veidā varu identificēt un saprast šajā visā sarežģītajā pasaulē. Tātad Dikļos mēs dzīvojam 5 paaudzēs man ģimene. Mans vecais tēvs uzbūvēja Dikļos estrādi, viņš rādīja kino, viņš bija kultūras darbinieks augstākajā pakāpē mazajā pagastā. Kas mani saista tajā visā pagastā? Ir kultūra, kas ir dziesmu svētki. Dikļi ir dziesmu svētku. Pirmā vieta, kur notika Latvijā dziedāšanas svētki, nevis dziesmu svētki. Un pirmā teātra izrāda latviešu valodā. Kā es to esmu sapratis, tā sēdēju vakaras soliņu un domāju, kur tad ir, kāpēc es tur esmu piedzimis un kur manī tas ir? Tātad no dziesmu svētkiem es esmu uztaisījis, man ir bijušas kādas 7 punk grupas. Un no teātra izrādēm ir tā, ka Valmieras teātris, man liekas, ir ļoti ģeniāls teātris un Kroderkungs un iesaku uz Jūlijas Jaunkundze aiziet. Jā, nu vecais tēvs rādīja dažādas lietas, un kas vēl man tajā pagastā visā piesaist ir, tas ir ēdiens, protams. Tas ir mājas ēdiens, tas ir dārs, tā ir daba, tas ir Burtnieka ezars, kas turpat ir blakus, un es nekur no tā nevaru aizmukt. Lai vai kā es gribētu aizmukt, pirmais, ka es aizbraucu, piemēram, kaut vai uz to pašu Briseli, man pirmais tā tirgus, tā, un kas pa teātri būs, un kas kino notiek. Nu, pirmais tās kultūras labs puses, un kas ir tirgus. Tā, droši vien, kaut kāda daļa no jums ir bijuši midī tirgu Briselē, kur jūs varat redzēt, kā ir sajaukušās visas tās kultūras, un tajā pašā laikā jūs redzat, o, tie ir no Marokas, o, tie ir no Alžīrijas, o, tie ir leiši, o, vācieši atbrauc ar savējo. Katram tam cilvēku grupējumam, kas ir vai nu spiests dzīvot Briselē, vai nu dzīvo ekonomiskie bēgļi, vai kā viņi tur tie politiķi visi sauc, viņiem visiem ir tā kultūras identitāte ar ēdienu. Un man viņi arī ir, un man viņi ir no Dikļiem. Un tieši no tā visa. Kas tad tur ir tas, kas man tajā visā svaista? Ir pamatā 2 lietas – smarža un garša. Smaržas ziņā tā ir ziema, tas ir ziemas gaiss, kā viņš smaržo, viņš nekur pasaulē nesmaržo tā, cik es esmu bijis pavasar gaiss un rudens, rudens Latvijā. Nākošā lieta, kas ir, tās ir garšas, un tās garšas ir no tā apriņķa, kas tur ir, kā jau es minēju, Burtnieku ezars, tas ir dārs, tas ir mežs, mums nav daudz priežameža, mums ir ļoti daudz tādu purvainas vietas. Tās ir sēnes uzreiz, tas uzreiz ir tas zandarts, tas uzreiz ir visa tā buķeta kopā. Protams, ka tie ir cilvēki, un tie cilvēki ne jau tāpēc, ka, zin kā, ir jau daudz cilvēku pasaulē satikt visādi, bet cilvēki, kuriem tu vari uzticēties tikai tāpēc, ka tu viņus pazīsti ļoti ilgu laika periodu. Visu šo kulta ēdienus praktiski ir radījuši Eiropu. Hamburgeri, frī kartupeļi, viss hotdogi, viss tas ir Eiropā dzimis un Amerikā uztaisīts par kultu. Vēl, kas man šeit patīk, ir bez ēdiena, ir tas, ka mums ir arhitektūra. Jo tu aizbrauc jebkur, visur ir stikla zvērnītes, visur ir stikla pilis, kādus tu vien vēlies, bet, piemēram, ieejot Rīgā vai aizbraucot uz Dikļiem vai apskatoties kaut vai Amsterdamu, visas tās pilsētas ir ar raksturu. Pabraukā pa štatiem, tur nav rakstura. Pabraukā pa Āziju, kaut kāds ir, bet viss pamatā ir stikla zvērnītes un būdiņas. Nu jā, man ļoti patīk tas. Kā es asociēju sevī to Eiropu? Ja tu aizbrauc uz Pekinu un tu saki, es esmu no Dikļiem, nu neviens neko nezinās. Jo es zinu vairāk par Dikļiem nekā par Latviju. Es saku, es no Latvijas. Viņš joprojām neko nesaprot. Tu pasaki, tu esi no Eiropas? Ā, tas tur pie Parīzes. Tā ir vienkārši, ja tu pasties pasaules mērogā, mēs esam tikai eiropieši, mums jau nekas cits nevarētu būt. Un tas pats ir arī, piemēram, ja tu pasaki Eiropā, ja tu pasaki, es esmu no Dikļiem, arī neviens nezinās, vai no Rīgas, pat tā ir. Ja tu pasaki, prasa Milānā, no kurienes tu esi? No Latvijas? Skaidrs, jā, labi. Ir jāstrādā, jādomā un jārada lietas. Un, kā mēs labi zinām, tad radošās lietas tagad ir tās, kas var pārņemt, jo vecā Eiropa jau ir strādājusi gadus desmitiem, simtiem. Mums ir vienkārši jārada un jāuztais vēl labākas tās pašas lietas. We eat small lobsters from lake. We have really, really small lobsters. You see? Very small. So, we make them in a soup and eat with really, really small spoon. You see? Small lobsters, small Latvia, small soup. Mama daba, dot elve.